Atmaksāt iedzīvotājiem 30% no hipotekārā kredīta procentu maksājumiem. Tāds ir šobrīd atbildīgajā komisijā atbalstītais priekšlikums. Tātad, ja šādu priekšlikumu atbalstītu, tad kredītiem, kam ir piemēram 5% kopējā procenta likme, tā sarūktu par 1,5% punktu. Noteikti tiktu arī samazinājuma griezdi. Ne vairāk kā 2% punkti no kopējās likmes. Tātad, ja kredītam ir 10% likme, tad samazinājums būtu maksimālie 2% punkti. Bet komisija plāno šo atbalstu izmaksāt ar valsts ieņēmumu dienesta starpniecību. Maksimālā kredīta atlikuma summa ir 250 tūkstoši eiro. Pārējo maksājumu bankas nosūtīs informāciju valsts ieņēmumu dienestam, un valsts ieņēmumu dienests automātiski aprēķinās šo procentu atmaksu tiem, kas ir maksājuši šos procentus. Tātad ikmēnešu maksājums nemainās, bet daļa no tā pēc tam iedzīvotāji varētu saņemt atpakaļ. Šobrīd plāns ir kredītiestādēm nolūkā citēju aizsargāt sabiedrības labklājību, noteikt nodevu, kas būtu tieši tikpat liela, kā iedzīvotājiem aprēķinātā atmaksātā summa. Cik bieži valsts ieņēmumu dienests atmaksātu? Reizi gadā, ik mēnesi, atbildīgā komisija nav vienojusies, bet atbalstīts tas, ka kompensācija nebūs pakļauta ieturējumu veikšanai, citu maksājumu sekšanai un parādu piedziņai. Reiz piedāvāto modeli vērtē kā optimālu, bet komisijas deputāts no opozīcijas Artūrs Butāns norāda, ka vairāk vajadzētu domāt par tiem, kam palīdzība šobrīd ir vēl vairāk nepieciešama. Tas kurs pavirzies to, ka mēs dodam visiem, bet mazāk, un manuprāt, no tādām Eiropas rekomendācijām un arī Latvijas Bankas teiktā tomēr vajadzētu iet uz to, ka mēs palīdzām tiem, kam vairāk nepieciešams, ģimenes ar bērniem, jaunie speciālisti, un palīdzam vairāk. Es ticu, ka mums vēl par to neliela strīdēšanās būs. Pārsālīt ar atbalstu, tas nav mūsu mērķis. Mūsu mērķis ir, lai mūsu atbalsts būtu samērīgs, lai mēs varētu teiksim, konkurēt ar kaut vai ar mūsu kaimiņiem. Līdz ar to šis atbalsts izlīdzina hipotekāro kredītu ņēmējus ar mātes banku kredītiem un ar vidējo kredītu Eiropā. Hipotekāro kredītu ņēmēju aizsardzības nodevu un kredītu procentu kompensācija plānots piemērot par 2024. Gadu. Madara Līcīte, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.